Labvakar, cienījamie mediju pārstāvji. Tātad šodien ministru kabinetā valdība apstiprināja kabineta noteikumu projektu kārtība, kādā aprēķina un sadala valsts budžeta mērdotāciju pedagogu darba samaksai pašvaldību vispārējās izglītības iestādēs un valsts augstskolu vispārējās izglītības iestādēs. Un šis noteikuma projekts ir tapis ciešā saistībā ar 2021. gada decembra mēnesī valdībā izskatīto konceptuālo ziņojumu par priekšlikumiem turpmākajai pedagogu darba samaksas finansēšanas modeļa maiņai, kur tātad valdībā tika apstiprināts modelis par pieeju, ka skolēna izmaksa jeb nauda, ko saņem par izglītības procesu nodrošināšanu un mērdotāciju pedagoga atalgojuma tātad samaksai, mēs turpmāk novirzītu uz pašvaldību. Esam pusgadu laikā intensīvi strādājuši gan ar katru vienu pašvaldību, gan ar pašvaldībām kopumā reģionālo koeficientu ietvaros, bet tātad šajās diskusijās arī, kas ir bijušas gana plašas, par būtību, kas tad īsti mainās. Šobrīd mēs strādājam un vēl šajā mācību gadā, tātad mērdotācijas apjoms līdz šim ir ticis novirzīts katrai izglītības iestādēji atbilstoši skolēnu skaitam, kas tajā mācās. Turpmāk tātad šo te vienu skolēnu izmaksu, piemērojot reģionālos un programmu koeficientus, mērdotāciju pedagogu darba samaksas nodrošināšanai, mēs pārskaitīsim pašvaldībai atbilstoši skolēnu skaitam, kas konkrētajā pašvaldībā apgūst izglītību. Un tālāk pašvaldība būs atbildīga par skolu tīkla efektivitātes, par izglītības izmaksu optimizēšanas, efektivizēšanas nodrošināšanu ar mērķi tātad katram skolotājam, katrā pašvaldībā strādāt iespējami pilnāku slodzi un, protams, arī saņemt konkurētspējīgu atalgojumu saviem pedagogiem. Sākot ar šā gada 1. Septembri ar nākamo mācību gadu, balstoties uz zemāko pedagogu algas likmi, tātad vispār izglītojošās skolās šī te zemākā algas likme būs 900 eiro, un pirmsskolas posmā šobrīd ir nofiksēta 942 eiro. Savukārt pēc nedēļas mēs plānojam iesniegt ministru kabinetā grozījumus par šīs te vidējās izmaksas kāpināšanu attiecībā uz pirmsskolām, ievērojot 970 eiro zemāko likmi, kas arī tuvinās vienas stundas izmaksu skolu un pirmsskolas izglītības iestādē strādājošo atalgojumam. Mērdotācijas aprēķinu pašvaldībai tātad mēs novirzīsim nevis katrai izglītības iestādei, kā tas ir noteikts esošajā kārtībā, bet arī pašvaldībām būs jāievēro vairāki šīs te mērdotācijas sadales principi, kā viens no tiem ir tas, ka ne mazākā 7% no kopējā apjoma būs jāparedz atbalsta personāla nodrošināšanai, ne vairāk kā 15% administrācijas izmaksām. Tas šāda te pieeja nodrošina iespēju pašvaldībām atbilstoši skolu katras vienas izglītības iestādes kvalitātes rādītājiem, izvērtējot izglītības pieejamību, izglītības iestādes attālumu no dzīvesvietas līmeņus, vai tā ir vidusskola, vai tā ir tikai sākuma skola, mērtiecīgāk fokusēt finanses, ar to saprotot, ka mēs esam ar šo modeli raduši iespēju atteikties no, piemēram, skolu lieluma kritērijiem, no klašu lieluma nosacījumiem, jo mēs saprotam, ka var būt situācijas, kur kādā attālākā reģionā
kur nav pietiekami labi attīstīta infrastruktūra, ir nepieciešams saglabāt sākuma skolu pēc iespējas tuvāk bērnu dzīves vietai. Un tas ir absolūti, tā ir absolūti pareiza pieeja. Savukārt, un tad šīs izmaksas izglītības iestādē ir būtiski zemākas nekā lielai vidusskolai, kur, protams, ir vajadzīgs krietni lielāks skaits pedagogu. Un tātad pašvaldības pašas plānojot šo izglītības stratēģiju varēs arī mērtiecīgāk sadalīt šos te resursus. Vakar arī sarunās vēl beidzamajās ar mūsu sociālajiem partneriem un ar Finanšu ministriju un tās atbalstu mēs esam panākuši vienošanos par augstāku kvalitātes piemaksu pašvaldībām, kurās ir sakārtots skolu tīkls. Tātad 2022. un 2023. kā arī 2023. un 2024. mācību gadā būs pašvaldībām, kurās skolēnu skolotāju attiecība ir virs 10 skolēniem uz vienu skolotāju, būs pieejams papildu 2% finansējums no kopējā mērdotācijas apjoma, kas savukārt pēc 24. gada tiks, mēs sniegsim izvērtējumu valdībai un tiks izvērtēts šis atbalsta efekts. Tieši tāpat arī ir paredzēts 4 mācību gadu pārejas periods, kurā saglabā mērdotācijas apmēru, kas tiks piešķirts uz šā gada 1. septembri, zemākās likmes nodrošināšanai un līdz 2,5% papildu finansējumu pieaugums tām pašvaldībām, kas ir jau sakārtojuši skolu tīklu. Un šādā veidā mēs nodrošinām solidaritātes principu, saglabājot stimulu, kārtot arī skolu tīklu. Un būtisks papildu stimuls šīta skolu tīkla sakārtošanai ir protokola lēmumā norādītais princips saglabāt nemainīgu finansējumu šajā te pārejas periodā, taču vienlaikus arī noņemot kādas bažas, kas varētu rasties, šis te protokola lēmums ir papildināts ar punktu, kas uzliek pienākumu ministrijai vērtēt progresu skolu tīkla kārtošanā un atbilstoši arī informēt valdību, respektīvi arī tātad par nepieciešamu pārskatīt pārejas periodu un attiecīgi finansēšanas nosacījumus. Tātad par šo te modelu un par šo te lēmumu, kas šodien tika pieņemts, tas patiesi ir vēsturisks, tas ir bijis vajadzīgs vēl pirms vairāk kā 10 gadiem, bet droši vien, ka tikai tāpēc, ka esam īstenojuši gan administratīvu teritoriālo reformu, kas savukārt ir iedarbinājušas arī pašvaldību spēju atbildīgāk un plašākā mērogā paskatīties uz savu saimniecību, tā teikt, mēs šodien varam darīt to, ko mūsu kaimiņi igauņi ir spējuši izdarīt jau pirms vairākiem gadiem. Un tieši šīs izmaiņas, kas šodien ir pieņemtas, tātad pirmkārt ir skolēnu kvalitatīvas izglītības nodrošināšanai. Tā ir pirmā mūsu prioritāte. Otrakārt, lai nodrošinātu šo kvalitāti, tie ir motivēti, labi atalgoti un tiešām labi un virs vidējās algas valstī atalgoti pedagogi. Un treškārt, tā ir laba atbildības un sadarbības balansēšana starp valsti, pašvaldībām un izglītības iestādēm. Un es tiešām ticu, ka šis izdosies, jo mēs esam ārkārtīgi dāsni un finanšu līdzekļi mums pietiek, bet mums ir jāsakārto sistēma, lai katrs mūsu skolotājs būtu motivēts, priecīgs nākt uz darbu, sniegt vislabāko mūsu bērniem, un tad jau arī valsts izaugsme nekur mums neatpaliks. Paldies! Paldies, pienāca laiks žurnālistu jautājumiem.